Re, viss ēters ir te! Auku apāršana bruņuvestēs, mīnas un lādiņu tīrumos. Tāda šajā pavasarī ir Ukrainas lauksaimnieka ikdiena, saimniekojot pie frontes līnijām. Krievijas iebrukums Ukrainā un karš radīs daudz neskaidrību par šā gada graudu ražām un arī tā cenām. Ukraina bijusi viena no vadošajām kviešu eksportētāju valstīm pasaulē. Globālajā tirgū būtisku daļu aizņem arī citi tās graudaugi. Tagad gaidāma to cenas ievērojuma paaugstināšanās. Un spītējot karam, zemnieki turpin darbus un cer uz labu ražu. Latvijas televīzijas filmēšanas grupa Gints Amoliņš un Aigars Kovaļevskis viesojās saimniecībā Ukrainas dienvidu austrumos, kur fronte pietuvojusies no trim virzieniem. Anatolijs pārvalda 300 hektāru plašu saimniecību Ukrainas dienvidu austrumos. Galvenais ir praskačīt. Pusi daždī, darogi. Galvenais tik cauri, pēc lietiem ceši slikts. Piebraucam pie viena no saimniecības laukiem, kur jau sazaļojuši ziemāji – kvieši. Tomēr šeit Zaporižas apgabalā Krievijas iebrukums nozīmē, ka zemniekiem grūti plānot tālāko darbu un nākotni. Lūk, 60 km, 70 un 100 km no mums šajos trīs virzienos ir fronta. Šeit nekas neierasts redzēt pārlidojam kara lidmašīnas, regulāri dzirdama artilērijas dunoņa, redzētas pārlidojam arī raķetes, stāst Anatolijs. Zemnieka paziņas, kuru saimniecība jau pavisam tuvu frontei, vēlas vēl veselo tehniku pārdzīt pie viņa, daļa jau cietus apšaudēs. Jo tuvāk frontei, jo grūtāk strādāt, tīrumos mēdz būt mīnas vai nesprāguši lādiņi. Tie, kto blīžāk frontu, jau braņežilietāk rabotēju. Tie, kas tuvāk frontei, arī bruņuvestēs strādā. Mums pagaidām Dieviņš pasargājas, bet, kad apšaudas dzirdams, rokas nolaižas. Tomēr visi veids lauku darbus pa spīti karam. Visi strādājam, kas strādājam, citu variantu nav. Atpakaļ saimniecībā angāri pagaidām tūkši. Tie pildīsies novācot ražu. Pagaidām te droni, te to sauc par agroaviāciju. Apsmidzina laukus pretkaitēkļiem un nezālēm. Apstrādes ātrums, ekonomija un neizbrauc sliedas, kas arī nav mazsvarīgi. Visu apstrādā bez sekām. Pat labāk gan droni gaida mierīgākas debesis, tos neizmanto kara un frontes līnijas tuvuma dēļ. Jo tie ir satelīti, GPS navigācija, tas var traucēt bruņoto spēku darbu. Tāpēc pat labam dronus neiesaka izmantot. Ceram, ka tas viss drīz beigsies un mūsu droni atkal lidos. Citā angārā vēl mazliet no pērnā gada kukurūzas ražas, no 200 tonām atlikusi neliela kaudzīte. Tomēr kvieši augstākā labuma miltiem šajā saimniecībā aizņem lielāko daļu platības. Ukrainu mēdz dēvēt par Eiropas, ja ne pasaules, maizes klēti. Ukrainai maize pilnībā pietiks, par cenām gan neko nevar prognozēt, jo situācija sarešķīta. Loģistikas ķēdes ir sagrauts, ostas pat labā nestrādā. Domāju, cenas ietekmēs tieši situāciju ar ostām, jo loģistika pārvadāšana būs dārgāka. Ukraina spēs izaudzēt ne tikai sev, bet arī Eiropai. Pat labam kvieši aug labi. Tie ir labi pārdzīvojuši. Tagad cenšamies izaudzēt pēc iespējas labāku ražu. Visi ceram, ka viss būs labi. Jau pēc pāris mēnešiem šis lauks būs dzeltens un ar zilām vasaras debesīm iekrāsosies Ukrainas karoga krāsās. Skaidrs, ka par spīti karam graudu raža Ukrainā Eiropas maizes klētī būs. Taču kādas būs cenas? Tas jau cits jautājums. Ukrainas oftām pat laban vai nesot Krievijas okupācijā iznīcinātām vai to darbam esot paralizētam, nākas paļauties uz sauzemes transportu dzelzceļu. Ukrainas graudaugu eksporta apjomiem strauji krītoties, pārtikas cenas pasaulē var pieaugt pat par piekto daļu, brīdinājuši SANO. Vienlaiks prognozējot, ka kara dēļ valstī aptuveni ceturtā daļa graudaugu var tā arī palikt nenovākti. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Zaporižas apgabala Ukrainā.